Vai pašreizējos ģeopolitiskajos apstākļos ir ētiski pašvaldību mājaslapās nodrošināt informāciju krievu valodā? Daudz Latvijas valsts pilsētu interneta vietnēs līdztekus latviešu valodai kā otra izvēles iespēja piedāvāta angļu valoda. Tikai Rēzekne aizvien mājaslapas saturs tiek tulkots krieviski. Pēc mediju intereses gan viestas pārmaiņas un tagad pieejama arī daudzu citu valodu izvēle. Speciālisti uzsver, šobrīd nav neviena likuma, kas aizliegtu tulkojumu kādā konkrētā svešu valodā. Turpina Ausmas Prukta Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Vēl pirms dažām dienām Rēzeknes valsts pilsētas mājaslapā līdzās izvēlē informāciju lasīt latviešu valodā bija arī opcija krievu valoda. Tagad gan tās vietā ātri vien pēc Latgales reģionālās televīzijas intereses ieviesis bezmaksas Google tulkotājs, ļaujot saturu redzēt gan krievu, gan visas Eiropas Savienības valstu un ukraiņu valodās. Nesenās pārmaiņas pašvaldība gan pamato nevis ar mediju interesi, bet vēlmi nodrošināt 100% informācijas pieejamību jebkuram iedzīvotājam. Pašvaldības uzdevums ir informēt iedzīvotājus par aktualitātēm, par norisēm, par pieņemtajiem lēmumiem. Un šeit mēs ievērojam iedzīvotāju intereses. Mums ir jānodrošina tā informācija un ir jāievēro tomēr mērķa grupas, kādas viņas ir Rēzeknē. Informācija jāpielāgo arī tai teritorijai, kur mēs atrodamies. Vidēji mēnesī pilsētas mājaslapas apmeklējumu skaits ir teju 40 tūkstoši. Dati par iepriekš pieejamo krievu valodas versiju neesot pieejami, apgalvo pašvaldībā. Šobrīd likumos un normatīvajos aktos nav noteikts, ka līdzās valsts valodai jānodrošina vai nē tulkojumu kādā konkrētā svešu valodā, saka pašvaldību savienībā. Neredzu šeit, teiksim tā, ka man būtu jāvērtē konkrēta valoda, kad pašvaldība pati pieņem lēmu par to, kādā veidā sasniegt savu iedzīvotāju. Rēzekne ir vienīgā pašvaldība Latgalē, kurā vēl nu pat mājaslapas saturs pašu spēkiem daļai tulkots krievu valodā. Citas vietvaras no šādas opcijas atteicās pirms ilgāka laika. Šajos ģeopolitiskajos apstākļos nebija nekādu sūdzību no iedzīvotājiem tieši par to, ka krievu valodas opcija ir pieejama? Nē, Rēzeknē nebija. Nebija nekādu sūdzību. Ir bijušas dažas vēstules. Jaunais pašvaldību likums arī mudina pievērst lielāku uzmanību sabiedrības iesaistē, iedzīvotāju iesaistē pašvaldības darbā. Savukārt valsts valodas centrs neuzrauga kādas svešvalodas pieejamas pašvaldību mājaslapās, bet vērību pievērš obligātiem valsts valodas lietojumam. Turklāt ir gadījumi, ka tulkojums iedzīvotāju vidū biežāk lietotajās valodās ir arī vēlams. Līdztekus valsts valodai var lietot svešu valodu, sniedzot publisku informāciju sabiedrībai pieejamās vietās, ja šī informācija ir saistīta ar starptautisko turismu, starptautiskiem pasākumiem, drošības apsvērumiem, ārkārtas situācijām. No 43 pašvaldībām 19 šobrīd pievienojušās valsts un pašvaldību iestāžu vietņu vienotajā platformā, kur tulkojums nodrošināts angļu valodā. Citas līdzīgi kā tagad Rēzekne izmanto Google pakalpojumu. Ausmas Prukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.